Ir milzīgs prieks, ka likteņdārza ideja dzīvo jau tik ilgus gadus un ka tā no vienkārši skaistas vietas pie Daugavas ir kļuvusi pa tādu, nu jau gandrīz kā simbolu, kur cilvēki ne tikai dodās apskatīt lieliski iekoptu vietu, bet arī atcerēties, pieminēt un padomāt par latviešiem šeit, Latvijā, citur pasaulē šodien un rītdien. Tā ir vieta, kur būt, kur padomāt, kur dažreiz arī dziedāt, un galvenais, lai palika galotnīti, kur putniņam uzmesties. Tā kā, lai tas mežs ir kuklis pēc gadiem. Atbalstīt likteņdārzu, tas ir savā ziņā tā kā atbalstīt daļai arī sevi, es domāju. Un tā ir šī dārza tā lielākā vērtība. Un vienkārši vajag uz turien aizbraukt, pabūt tur, pabaudīt jau izdarīto, un ja jūt, ka kaut ko var likt arī no sevis, kā dar tev, tad noteikti šo iespēju izmantot.